Re, viss ēters ir te! Jaunēļu finansējumu arī turpināsim. Šajās dienās vairākums Latvijas pašvaldība apstiprina jaunos budžetus. Šodien jau ziņojām, kā ar to veids Rīgā. Novadu pašvaldību budžetos summas mazākas, bet kaislības tādas pašas vai pat lielākas nekā galvaspilsētā. Latvijas televīzijas ziņdienas saņēma sūdzības no vairāku novadu deputātiem par budžeta tapšanas aizkulisēm un vairāk ziņas stāstīja Ģirds Svirbulis. Šis ir pirmais pašvaldību budžets pēc teritoriālās reformas. Nu jau likvidēto mazo novadu pārstāvi neslēpja rūgtumu. Jaunajā, lielajā novadā viņos neieklausās budžeta dokumentus līdz pēdējiem brīdim slēpja. Tā noticis, piemēram, Aizkrauklē, kas budžetu pieņēma ceturtdien ārkārtas sēdē, taču deputāti budžeta dokumentus esot saņēmuši tikai vakarā pirms sēdes. Budžets ir saistošana noteikuma ar daudziem pielikumiem, kur atainoti visi svarīgākie. Budžeta tāda punkti un tādas lietas, kas saistītas ar budžetu. Un tās mēs būtībā varējām iepazīties tikai vakar, nu, kopš vakar nakti. Saskaņā ar likumu pašvaldību deputātiem pienāks 3 dienas laika, lai iepazītos ar sēdes dokumentiem. Taču pirms ārkārtas sēdēm šo laiku var samazināt līdz 3 stundām. Un Aizkraukli budžetu izlēma skatīt tieši ārkārtas sēdes formātā. Tā ir slikta praksa, es domāju, ka tas nav... Tā nav cienpilnas attieksme pret deputātiem. Līdzīgas sūdzības arī no Siguldas novada, kur atstumti jūtas kādreizējā Krimuldas novada pārstāvi. Sigulda par budžetu vēl tikai lems 1. Februārī, bet deputāti ar dokumentu saturu esot tikai vispārīgi iepazīstināti. Principā ir tā, ka mēs nepiedalījāmies budžeta izstrādē. Es kā izglītības komitejas loceklis izglītības iestāžu budžets neesmu redzējusi līdz pirmdienai. Un viņus... Nu, detalizēti neesmu redzējusi. Piemēram, ja es gribu redzēt Krimuldas vidusskolu, tad Krimuldas vidusskolē ir aptuveni 3 pozīcijas, un es neredzu, vai tur ir iekļaut, cik ir iekļaut, piemēram, datortehnikas. Aizkrauklis un Siguldas novadu vadītāji atzīst. Šogad budžeta tapšana esot bijusi īpaši sarežģīta, jo apvienotajos novados kopā jāstrādā deputātiem, kuri iepriekš raduši pie atšķirīgiem darba stiliem. Taču pārmetums, ka informācija tiktu slēpta, viņi noraida. Pirms budžeta sēdes esot rīkotas īpašas kopsēdes, kuru visi deputāti, kas to vēlējās, esot iepazīstināti ar budžetu. Visi deputāti pat ar aplausiem apsveica šo skaidrojumu, šo iespēju ieskatīties. Un visiem detaļās jau bija izsūtīts budžets, tas ir pagājušo ceturtdienu. Nu, opozīcijas deputāts viens nepiedalījās. Ārkārtas sēde Aizkrauklē rīkota tikai tādēļ, ka pašvaldības budžets jāpieņem 2 mēnešu laikā pēc valsts budžeta. Kārtējā sēde mums būtu bijusi 3. Nedēļa februārī, jā, mēs neiekļaujamies. Gribot, negribot, mums šāds formāts bija. Pirmdien tika izsūtīts, trešdien bija pirmā tikšanās, ja tā var teikt, kur deputāti jau bija iesildījušies un kāds bija, protams, līdz katrai pēdējai tāmei ticis. Es saprotu, ka deputātei, kur šobrīd nepatīk varbūt šīs, iepriekš bijis darbs pašvaldībā, kur ir pāris izglītības iestādes, un tad par to izglītību, protams, ka var runāt savādāk. Mūsu gadījumā mums ir pārdesmit izglītības iestādes. Tomēr atsevišķi ar budžeta tapšanu neapmierinātie pašvaldību deputāti apsver iespēju pēc taisnības vērsties Reģionālās attīstības ministrijā. Ģirds Zvirbulis, Latvijas televīzija.